Inženierzinātņu attīstība Rēzeknes augstskolē ir izvirzīta par prioritāti, tāpēc šai nozarē tiek novirzīts Eiropas Savienības finansējums. Ar Eiropas Reģionālā attīstības fonda palīdzību augstskolā uzlabos un modernizēs infrastruktūru. Tiks izveidotas 17 laboratorijas, kuras būs aprīkotas ar unikālām iekārtām Latvijas un pat Baltijas mērogā. Pirms divām nedēļām mēs tad ievedām eksploatācijā jaunu festo klasi. Tātad pēc būtības tā ir mini rūpnīca, kurā ir ietverti visi galvenie elementi, kas ir reālā rūpnīcā, visa, teiksim, automātika, vadība, sensori, elektriskā, pneumatiskā piedziņa. Nu, un tātad šeit studenti var mācīties, teiksim, programmēt kontrolierus, programmēt robotus, eksperimentēt un bez kādām sekām. Mehatronikas studiju programmas studenti pamazām sāk iepazīt nesen iegātā to laboratorijas mūsdienīgo aprīkojumu. Studentiem par šīm jaunajām iekārtām ir liela interese. Pagaidām nav tā īpaši apgūta viņa, bet pēc izstāstītā pasniedzēja tad var pamazām iebraukt. Es veicu pasūtījumu tieši uz šo visu agregātu, kas ir. Nu, viņā ir ievadīta programma, uztaisi pasūtījumu, cik, piemēram, tādas krāsas vajag izveidot, cik tādas krāsas izveidot. Nu, tā arī aiziet viss. Arī ķīmijas laboratorijā ir jauns aprīkojums, kur studenti var gan analizēt augsni, gan pārtiku un citas vielas. Te viņi var izstrādāt arī savus zinātniskos kursa un maģistra darbus. Mums ir iepirkta ļoti laba aparatūra, piemēram, hromatogrāfs ar masspektrometru, kur var noteikt jebkuru organisko savienojumu, piesārņojumu apkārtējā vidē, pārtikā, tur augsnē, ūdenī. Tad mums vēl ir oglekļa analizators, ar ko var noteikt CO2 daudzumu apkārtējā vidē, kas nonāk no kurināmā. Mēs vēl varam noteikt arī slāpekli. Tas ir, nu, slāpekli lielās koncentrācijas gan upēs, gan dūņās, gan zivīs. Šobrīd studentiem lekcijas un praktiskās nodarbības notiek dažādās ēkās, kas apgrūtina mācību procesu, pie tam telpas nav piemērotas zinātniskajiem pētījumiem. Tādēļ īpaši tiek gaidīti jaunā inženieru fakultātes studiju korpusa būve. Tas būs ļoti labi, jo tad mēs, nu, mums būs plašākas telpas, mēs to visu, nu, varēsim vairāk apgūt un arī studenti varēs vairāk strādāt, nu, savus darbus pētīt. Tiks būvētā arī jauna inženiera fakultāte, kas, protams, mums ir liels ieguvums, jo būtībā studentu skaits mums palielinās un vecajās telpās mēs vairs satilpt nevaram. Studējošo skaits inženiera fakultātē palielinās un es domāju, tas ir tas rādītājs, kurš apliecina to, ka interese jauniešu vidū par inženierzinātnēm palielinās. Lai veicinātu studentu vēlmi turpināt studijas maģistra un doktora studiju programmā, viņiem tiek piešķirtas Eiropas sociālā fonda mērķa stipendijas, jo viņi ir tie, kas sekmēs reģiona attīstību. Tā ir visa mūsu kopējā nākotne. Jā, mēs valstī nemitīgi runājam par eksportspējas palielināšanu. Būtībā inženieri ir tie, kas rada šo pievienoto vērtību, rada produkciju. Un viennozīmīgi tas ir mūsu visu nākotni. Un mēs ļoti nopietni strādājam tieši pie inženierzinātņu attīstības. Un būtībā tā ir arī prioritāte mūsu augstskolā. Rēzeknes augstskolas inženieru fakultātē tiek modernizēta nevien infrastruktūra, bet arī notiek darbs pie līdzšinējo studiju programmu uzlabošanas un jaunu programmu izstrādes.